Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas jaunajā ēkā Kronvalda bulvārī mākslas darbi ir skatām teju katrā telpā. Tāpat kā akadēmijas galvenajā ēkā Kalpaka bulvārī, arī šeit savus diplomu darbus izstādījuši šī studiju gada absolventi. Piemēram, scenogrāfijas nodaļa šogad beidz 5 jaunie profesionāļi. Starp viņiem arī Adriāns Kulpe, kurš diplomu darbā iedzīvinājis Franca Kafkas stāstu pārvērtības. Kā scenogrāfija telpā, uz kuru var atnākt, un tas ir tāds meditatīvs skatīšanās process, kuram nav sākums vai beigas, bet un tas sasaucas ar to pārvērtību, kad tu caur savu personīgo skatījumu vari ienākt un tā izrāda noteikti tavu galvā. Līdz ar scenogrāfiem te ir gleznotāju, telnieku, dizaineru, stikla un citu mākslu meistaru darbi. Gan bakalauru, gan maģistru. Izstādē dots nosaukums – Lai dīkst. Izlikt divās ēkās ir sarežģītāk darbus nekā vienā ēkā. Bet laimīgā kārtā pa vidu ir parks un pavasara zaļums apvieno tos stādus, kas dīkst. Jauno mākslinieku darbi ir skatām ne tikai abās akadēmijas ēkās, bet arī rektora minētajā parkā. Piemēram, šī Rūtas patmalnieces skulptūra ar nosaukumu Būt. Tā esmu es pati. Mani atformēja ģipsī. Mani kursa biedri man uzlēja 5 ģipšu maisus virsū. un tad nokļot negatīvo formu. Tas modelis tika ar punktu mašīnas palīdzību pārnests akmenī. Un tas ir par tādu ķermenisko, juteklisko, neatklāto, bet tas nav nekādā ziņā jāuztver kā ķermeņa slavinājums. Ķermenis tiek uztverts kā telpa garam. Nezinot dzīves izaicinājumu smagumu, bakalaura darbi ir vieglāki, bet saprotot, cik stāvs ir kalns, lai sasniegtu virsotni. Maģistratūrā varbūt darbi kļūst nopietnāki. Mākslas akadēmijas rektors secina, ka darbi arī šogad ir kvalitatīvi un ar svaigām idejām. Pavisam te ir eksponēti vairāk nekā 180 jauno meistaru darbi. Abās akadēmijas ēkās tie būs skatām līdz 10. jūlijam. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.